Mūsu pētījums beidzot ir devis rezultātus. Analīžu paraugu, ko noņēmām no brīvprātīgo televīzijas skatītāja smadziņu šūnām, apstiprina, ka neironi ir sevi infiltrējuši piedzīvojumu un populārzinātnisko TV kanālu logotipus. Tas man ir jāredz manām acīm ejam. Absolūti neticami. Televīzijas skatītāji, kas bezjēdzīgi šovu un seriālu skatīšanās vietā izmanto savu brīvo laiku, dažādu dokumentālo un populāru zinātnisko, kā arī izglītojušo raidījumu skatīšanai, nopietni paplašina savu redzes loku. Kas ļauj tiem labāk izprast pasauli un tajā notiekošos procesus, stimulē domāšanu un iztēlu.